23. gada pirmais lielais notikums Latvijā viennozīmīgi bija plūdi Jēkabpilī. Daugavas upe pārplūda un daļa Jēkabpils atradās zem ūdens. Protams, notika arī dažādas citas lietas. Piemēram, karš Ukrainā turpinājās. Tur, piemēram, tika sašautas dažādas krievu bāzes. Covid arī nekur nav pazudis. Un, protams, Latvijas politika arī neiztiktu bez kārtējiem korupcijas skandāliem. Bet tās lietas visas bija tādas ierastas. Un tās pirmais lielais notikums, pa ko visi mediji ļoti daudz runāja, bija tie plūdi Jēkabpilī. Un šie plūdi kā gada pirmais lielais notikums ļoti liek aizdomāties kārtējo reizi pa klimata izmaiņām. Kaut arī parasti ziemas laiks nav saistīts ar grūti paciešamiem karstuma viļņiem vai ugunsgrēkiem un attiecīgi pa klimata uzsilšanu nesanāk tā īsti aizdomāties. Šogad ar plūdiem bija pavisam skaidrs un spilgts iemesls padomāt, uz kurieni tad mēs, kā cilvēce, šai pasaulē virzamies. Un, nu, tas virziens viennozīmīgi ir negatīvs, mēs viņu šogad jau janvārī paguvām kārtējo reizi izjust tepat pie mums Latvijā. Šie plūdi gāja roku rokā ar ziemai samārā neptipisku laiku. Proti, nebija sniegs, bija nelieli plusgrādi un vienlaikus samārā daudz lija. Klimata izmaiņas šeit viennozīmīgi spēlēja izšķirošu lomu, jo siltākā gaisā var uzklabāties vairāk mitrums. Tātad pateicoties siltākam gaisam nekā ierasts, Latvijā vairāk lija. Un nu, tas lietus, protams, kaut kur aiztek. Kamēr vasarā šāds lietus daudzums nebūtu bijis pārāk problemātisks, kad viss zaļo un plaukst, kad ir siltākas temperatūras un ūdens ātrāk iztvaiko, tikmēr tieši ziemas vidū tas intensīvākais lietus noveda pie plūdiem. Savu daļu tai visā stāstā, protams, spēlēja arī tas, ka decembris bija samārā augsts un sniegam bagāts. Parasti tie sniegi uz pavasara pusi kūst tā lēnītē, pa mazam drusciņam. Un atkušņa laiks tradicionāli nu dien ir arī plūdu laiks. Bet janvāra vidus parasti tomēr nav Latvijā tas tipiskais plūdu periods. Bet pa cik ap jauno gadu viss tas sniegs ļoti zibenīgi izkusa, tad viņam, protams, ūdens formātā nācās atrast savu ceļu uz upēm, lai tad dotos tālāk jūras virzienā. Tas droši vien ir saprotams katram bērnam, ka sniegs atrod savu ceļu līdz upēm lēnāk nekā lietus. Jo sniegs parasti tomēr kādu laiku atrodas uz zemes virsas. Nevis mēģina iesūkties zemē vai kaut kur aiztecēt. Attiecīgi, normālās augstās ziemās plūdiem kā tādiem nemaz nevajadzētu veidoties. Un parasti arī pavasara laikā tas sniegs kūst lēnāk tā pa maķinītē un nepārslogo tās upes tik ļoti,
kā tas ir noticis šogad. Savu lomu plūdu pastiprināšanās stāstā ieņem arī meža ugunsgrēki. Jo, kā jau mēs zinām, kokiem saknes iet dziļi, dziļi zem zemes. Un koki spēj šajā sakņu sistēmā uzņemt būtisku daudzumu ar ūdeni. Bet, ja meža ugunsgrēku rezultātā tas mežs ir ticis iznīcināts, tad tā zeme vairs nav spējīga uzņemt un uzsūkt tādus ūdens daudzumus, kā viņa to spēja iepriekš, kad tur vēl bija kārtīgs mežs. Līdzīga ietekme uz ūdens uzsūkšanas spēju ir arī cilvēku radīta apbūve. Jo, ja tiek izāģēti meži un tā vietā tiek uzceltas kaut kādas ēkas un tiek izveidoti ceļi, tad, protams, tai vietā zeme vairs nespēj uzsūkt tik daudz mitrumu, jo pirmkārt daļa koku vienkārši tikuši nozāģēti, un otrkārt zaļā platība tiek daļēji aizvietota ar ceļa segumiem vai jumtiem, kuri, protams, nevar paši uzsūkt ūdeni, kā to spēj augi, bet gan šis ūdens tad notek caur ūdens noteku sistēmām un ātri vai vēl nonāk kādā upē. Cilvēka radītā apbūve reizēm ir arī saistīta ar purvu aizbēršanu. Un par šo lietu pat PPU kanālā pirms kāda laika bija video sižets, kur tika kritizēta purva aizbēršana dobelē un kā negatīvs rezultāts tika pieminēts lielāks plūdu risks. Labi, šoreiz dobela no plūdiem nav cietusi, bet gan Jēkabpils, bet lietas, protams, no gadu uz gadu mainas. Un tikai tāpēc, ka dobela šogad palika neskārta, nenozīmē, ka tas tā būs citos gados. Un droši vien arī citviet Latvijā ir projekti, kuri ir saistīti ar purvu aizbēršanu. Kaut arī purvi ir ļoti labi sūkļi, kuri spēj uzņemt ļoti lielu daudzumu ūdens. Ja runa ir par plūdu radītā posta un kaitējuma mazināšanu, tad, protams, pie atbildības ir jāsauc politika. Jo politika galu galā regulē to, kuras zemes drīkst apbūvēt un kuras nē. Politiķi arī pieņem lēmumus saistībām ar visādu dambju un uzbērumu veidošanu. Jēkabpils gadījumā izrādas, ka viņiem ir dambis, bet viņš nav gana mūsdienīgs, jau daļēji savu laiku ir nokalpojis, un tāpēc viņš nav bijis gana izturīgs un stabils. Nevarētu teikt, ka pilnīgi nekas nav ticis darīts, jo otrā Daugavas krastā ap 2000. Gadu ir izveidots jaunāks uzbērums, kurš ir labāks nekā 80. Gadu veidojums. Šeit, protams, savu lomu kārtējo reizi spēlē korupcijas ietekme, jo tas, protams, Latvijā nav liels pārsteigums, ka visādi
PUF-projekti, kas ir saistīti ar valsti, ļoti bieži tiek izmantoti valsts izzakšanai, viņi tiek mākslīgi sadārdzināti, tur pie šprices tiek politiķiem pietuvināti būvu uzņēmēji, varbūt pat kaut kādi karteļi, attiecīgi tās izmaksas sadārdzinās, un nu, šādi tādi projekti tad beigās paliek novārtā. Attiecīgi tas risinājums šāda veida problēmai ilgtermiņā būtu korupcijas apkarošanas pilnveidošana un lielāka caurskatāmība valsts aparāta. Skatoties uz tām lielajām ledus masām, kas pa to Daugavu peld, šai sakarībā nāk prātā tas Knap aizbergs, kuru kādu laiciņu atpakaļ Knap pa lepnu naudiņu bija sadomājis peldināt pa Daugavu. Toreiz tā vietā, lai spodrinātu Knap imidžu, tika sasniegts tieši pretējais. Tas plutoplasta aizbergs ātri vien sāka dzeltēt, un tad neilgi vēlāk viņš tika izskalots vienkārši Daugavas krastā un tika pamests. Vienlaikus gan pret Knap bija vērsta plaša sabiedrības neapmierinātība saistībā ar augstajām izmaksām šāda veida projektu. Nebija drausmīgi ilgi jāgaida, un parādījās tieši šogad janvārī ar plūdiem Jēkabpilī tāds saistīts incidents, kur tieši arī bija iesaistīta Daugava, kur arī bija iesaistītas ledus masas, un kur cilvēki reāli cieta no tā, ka korupcijas apkarošana Latvijā tā pieklibo. Tā stipri pieklibo. Opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība gan izvēlējās citu risinājumu problēmas sakārtošanai. Proti, viņi pārmeta Kariņam nespēju uzņemties Jēkabpils plūdu krīzes vadību. To, cik laba ir tā plūdu krīzes vadība, uz vietas, protams, labāk var spriest vietējie iedzīvotāji, bet fakts ir tāds, ka Zaizemnieki pēdējos gados ir bijuši iesaistīti ļoti daudzos korupcijas skandālos, un pat rādiem plūdiem viņiem ļoti bieži ir bijis nospļauties. Prioritāte bija bieži vien vairāk naudu aizpumpēt uz Ventspili pie Lembarga. Šeit Dobelē bija pat Zaļo un Zemnieku savienības vadības purva aizbēršana, kas, protams, paaugstina plūdu riskus. Un, nu, visā visumā ZZS ir ļoti neatņemama daļa no korupcijas sekmēšanas mūsu valstī. Kariņš, protams, tai ziņā nav labāks, viņš arī peld uz tā paša viļņa, bet dienas beigās pa šito visu lietu vajadzētu domāt tomēr ilgtermiņā, jo nu, klimata izmaiņas turpināsies un plūdi Latviju droši vien piemeklēs aizvien biežāk. Ar to vienkārši vajag rēķināties. Paldies, ka skatījāties!